Labdien! Mani sauc Andris Kaldiņš. Es esmu LG Electronics produkciju apmācību vadītājs Latvijā. Šodien es jums pastāstīšu par pasaulē pirmo izliekto OLED televizoru. 10 gadus atpakaļ mēs visi pazinām CRT televizors. Tādi plazma, LCD un LED. LG OLED televizors un unikāla inovācija. Tā apvieno gan dizaina, gan tehnoloģijas sasniegumus vienā produktā. Kāpēc izvēlēties tieši LG OLED televizoru? Jebkurš, kas izvēlēsies šo televizoru, iegūs virkni priekšrocību. Pirmkārt, šis ir pasaulē pirmais izliektais OLED televizors. Tā forma ir speciāli veidota, lai dabiski pielāgotos mūsu redzes laukam, kas nodrošina vienādu attālumu no acīm līdz visām ekrāna daļām. Salīdzināsim to ar mobilo tālruni. Kā redzams, šis 55 colu LG OLED televizors ir tikai 4,3 mm plāns. Tas vien liecina par LG sasniegumiem tehnoloģiju jomā. Otrakārt, LG OLED tehnoloģija izceļās ar to, ka klasiskajiem 3 pikseļiem tiek pievienots 4. Baltais apakšpiksels, kas maina tradicionālās krāsas, uzlabojot gan krāsu gammu, gan precizitāti. LG OLED televizora kalpošanas ilgums ir vismaz 10 gadi, kas ir vairāk kārt ilgāks kā citiem ražotājiem. Trešā priekšrocība ir tāds caurspīdīgais statīvs un skāriņi, kas rada peldošu ekrāna ilūziju. Pats televizors ir veidots, izmantojot augstākās klases oglekļu šķiedras – carbon fiber, kas ir augstvērtīgs materiāls, kur izmanto lidmašīnu un automašīnu būvē un ir pazīstams ar savu izcilo izturību un vieglumu. Tas ir mūsdienu tehnoloģijas sasniegums, kas būs moderns vēl daudzus gadus.